Alderu ielā ir kāda izcila ēka. Tā ir tik izcila, ka izceļas citu vidū, jo izceļ pati sevi. Bet iesim noskatosim, vai cilvēki iekšā arī jūtas izcili, esot tajā. Kad tu ienāks manā būdā, tev būs migla matos. Vienmēr esmu iepenējuši teikumu neacit galvu. Neacit galvu. Tas principā neacit galvu ir tāds... Pirmais ir labdiena, un otrs ir neacit galvu. Vienreiz bija tā. Bija krēslas tieši uz zemesīs, un kad cēlās, tad... Bet nu, tas, mēs tāpēc tur nokam krēslu. Kā ir šeit atrasties, strādāt? Patīk ļoti. Ļoti patīk. Ir ērti, es vienmēr varu iztaisnoties, un ir ļoti plašas telpas. Šeit sena ir grīda, un ar grīdu ir jābūt ļoti uzmanīgiem, tāpēc, ka grīda ir pilnīgi oriģināla, kāda ir no 200 gadu veca, un ja gadījumā izbirst milti, tad šinī šķirbās tie izbirst cauri, un pirmā stāvā tiem uz galvas. Tāpēc mums ir tieši tajā vietā, kur ir milti potenciālie, ja? Tad ir tepiķīts uzlikts. Kā vispār skaņa pa šīm senajām sienām kustās kādā virzienā? Nu, skaņai tāda tendence ir iet uz turieni šajā zālē, un tad, kad viņi ir tur, viņi nāk apakaļ, un ir ļoti... Jānoliec. Nu, ja grib skaņu dzirdēt šajā augstumā, tev arī jābūt šajā augstumā. Tad, kad grib dzirdēt šeit, tev jābūt arī tur ir, bet tu grib no viņas izvairīties, tad attiecīgi tev var jābūt vai tur, vai nu šur, attiecībā no tā, kā skaņa nāk. Uzmanīgi galva. Šis ir tas slavenais šķībums, ja, šīs mājas. Nu jā, tas ir tas, kad... Kādreiz noliek zīmuli, tad viņš... Šis ir ņiprāks. Pasaulē patīk, ka viena lieta. Viens ir kādēns, tāpēc. Ne, nu, labā ziņa, ka jums sapulcēs ir ko darīt. Ko Imants saka par šo te vietu? Man ir sajūta, ka viņiem ļoti patīk. Viņiem vispār patīk tādas netradicionālas, paradoksālas... vietas. Paklausīsimies. Benzīnu privātiem vispār nevajadzētu to testarpā man arī. Vai viņi nebraukā apkārt? Un... Dziļi, kā parasti dziļi. Bet tik daudz mums ir mašīna, kuras braukā apkārt un nezinu kāpēc. Es sēžu mājās un padomu. Nu, Imants visi pateicis. Jā. Ja būtu tikai apkalpošanai nepieciešamā, nu tā. Benzīnas vajadzētu, ko mājas atvest, nu tā.